Es domāju, ka sabiedrībai skaidri un gaiši jāpasaka, ka tuvākajos gados nu, nebūs tā, ka oktobrī KPV uzvaram vēlēšanās un novembrī palielināsies iedzīvotāju skaits. Es domāju, ka sākotnēji, es saprotu tur ar ironiju un tā mums tā diskusija ir, bet būtiski, es domāju, ir godīgi sabiedrībai pateikt, ka tuvākajā nākotnē, tuvākajos pārskatu gados visticamāk Latvijas iedzīvotāju skaits vēl joprojām samazināsies. Tā ir viena.